Es mīlu jaunu paudzi. Man iznāk daudz ar viņiem tikties. Es palīdzu viņiem. Ļoti grūti ir topošiem ārstiem pirmos divus gadus. Nu, viņus tur skolā neatbalst. Jo ir... Es gan viņam saku, pajautājiet tam pasniedzējam, kas tik ļoti slikti pret jums izturās, vai viņš vispār kādu cilvēku savā mūžā ir izārstējis. Lai viņš vispār to prot, kāpēc viņš visus gāž eksāmenā ārā. Un kāpēc māca viens, bet eksāmeni pieņem otrs. Laikam visiem darbiņu vajag. Arī tādiem, kas neprot iemācīt. Vai, cik interesanti. Taisam tie, kas ir vairāk nobijušies, tie ir visagresīvākie, un tie ir tie, kas citiem klop virsū. Visās jomās. Kārtība ir vajadzīga uz zemes. Šī visatļautība un šīs saucamās cilvēktiesības ir pasauli noveduši tur, kur šobrīd pasauli ir. Paldies, ka ne bezdibeņu malā. Mēs sāksim visu no jauna. Pilnīgi savādāk. Un neceriet, ka karam beidzoties sāksies tas pats morgs, kas bija līdz šim. Nebūs. Mēs turpmāk neko necelsim. Jauna. Mums ir jāsavēt kārtībā to, kas ir. Mēs esam ļoti maza tauta, bet mēs esam gudri un strādīgi. Lielākā daļa. Nu, brīžiem liekas, ka tiem, kam nav labi, jāsasēdina un jāizsūta uz mēnesi bez atpakaļ biļetes, lai viņi tur padzīmo un tad redzēs, kā sūdzīsies. Un droši vien, ka tāda nekur nav vajadzīga. Ja viņi diez vai ir sev vajadzīgi. Cilvēki, kura neprot mīlēt un neprot dot. Tādiem vietas jaunajā sistēmā nebūs. Kas ir laime? Laime ir būt vajadzīgam. Arī pašam sev vajadzīgam, protams, no sevis ir jāsāk. Ko es šodien lasot vecu žurnālu krievu valodā? Dabūju zināt, ka mūsu mīļā Lupīna, jūs ziniet, kur viņai dzimtene? Ziemeļu Amerikā. Nu, redziet, man nu pat lapas ir nomet stūpkoks. Tepat pie loga, arī viņam dzimtene ir Ziemeļu Amerika. Un paskatīties globusā, mēs jau turpat vien esam. Tikai viens okeāns pa vidu. Vai ne? Tā pasaule ir tik maziņa. Un mēs jau arī esam mazas sīkbūtnes un nekas vairāk. Cilvēks tik iedomājas, ka viņš ir liels un varens un gudrs un visiem viņu priekšā būs jālocās. Ka viņš drīkst visu ņemt. Nē, viņš nedrīkst ņemt. Un viņam nekad nav diezgan. Un atkal man prātā nāk manas vecās mammas teiktais vārds. Tie, kam nekad nav diezgan, tie ir bezgaļi. Tāds mums arī. Tuvā nākotnē jau nevajadzēs. Mēs skaidri zinām, ko mums vajag. Mums vajag mīlestību, labestību un toleranci. Un nav svarīgi, kā cilvēkam ir tautība. Ir svarīgi, ka šeit, Latvijā, viņam ir īstā vieta un mājas. Un cilvēku nevērtēs pēc papīriem un dokumentiem. Mums ir tāda trīs izglītībām, kas sež Rimī kasē. Ir jāpaceļ augstāk izglītības līmenis. Ir jāmudina bērnus mācīties ne tāpēc, ka vecākiem vajag, bet tāpēc, ka viņiem vajag. Un zināšanas ir ļoti liels spēks. Jo tas, kas zina, to nevar apmuļķot. Tas, kas zina, to nevar izmantot. Un tas, kas zina, tam vajag drosmi. Un tad es jums šodien dāvinu drosmi. Man viņas ir daudz. Atā!